Kā tu piekriti kļūt par klusiņu modeli? Visi mani iepriekšējie modelēšanas darbiņi ir bijuši tādi baigi mainstream. Un es gribēju kaut ko alternatīvu, kaut ko interesantu pamēģināt. Kas tev piesaistīja klusiņu? Man liekas, tas vairāk tas tradicionālais, cik es ievēru, pamanīju tos šortus un... Es patiešām nezinu, kas mani sagaida šodien, kādas drēbes, ko man būs jāvelk mugurā, bet... Krekliņš. Krekliņš tieši, jā. Kā tas sanāca, ka tu izdomāji bildēties klusiņam? Izlasīju sludinājumu, man tās tautiskās lietas tā kā interesē. Es domāju, jāpamēģina. Klusiņš ir asprātīgs projekts. Ļoti asprātīgs projekts. Ko es pa klusiņu varu pateikt? Šis mans uzticamais fotoaparāts, ko es bildēju. Ļoti vienkārši šis tāds portretu objektīvs. Tūplāniem. Šis ir tāds paštaisīts objektīvs interesantākiem, savādākiem kadriem. Šis ir uzticamais motivators, vienmēr nodara un mazliet enerģija. Klausies, kas tad mums vajadzētu tā kā sākt bildēt? Edgars ir gatavs nogrimēts un Klaus tagad tiek grimēts. Paņem rekuru Ievu līdzi, viņai nav ko darīt. Lai viņa tā kā vienkārši, kaut ko, es nezinu, to tur palīdz kaut kādiem atstarotēm, kaut kā tā, un tad uzreiz nākamais būs Klaus, un tad jau arī uzreiz tā kā normāli uzsākt. Kā mums iet, viss labi? Mēs gaidām atgā. A, viņi vēl nav? Slezinu, paču. Lau, kā jūs vispār sākāt tās zīmes izmantot? Jūs viņus pētījāt? Mēs gājām caur visām rokdarbu grāmatām un adījumu grāmatām. Tātad jūs zināt, ko tās zīmes nozīmē? Jā, mēs zinām, bet mums vajadzētu Edgaru dabūt. Nezinu, kur viņš ir? Viņš pēdējās mānes tur krāmē. A, jā? Ok, superīgi. Mums vajag vienkārši jāsākt izbildēties. Cik ir pulkstenis vispār? Vajag valsts? Es nezinu, tas, ka Igars ir noziedējis, ko mums darīt, lai iet Klaus tagad bildēties, pēc tam Daumans un beigās Edgars, es vienkārši, Viņš jau nekur nevarētu tā loziet. Bet perimetrs ir diezgan paliels. Man izķērbties. Lādā. Pagriez galva vairāk jau stopus. Šitā man liekas labāk. Ko, domām, tas varu paskatīties, kā tev grimsts izskatās? Paskatīt. Klausies klāvu. Skaties augšu. Man liekas, Edgars ir kaut kur apals mēķē. Viņa vajadzētu dabūt arši atpakaļ uz setu. Man bija līdzekļi koži. Sensei? Jā, jūgani. Tā kā nevajadzētu, tie ir hipoalergēni. Es aiziešu izskalot. Jā, tikai viss nenomazgā, labi? Tas pat neiztās īsti. Iztās, ka tu esi vienkārši salicis. Reāli, čibriks, nopietni. Viņš ir pieaucis cilvēks. Jā, čibriks un maksats vienā bildē, vai ne? Simbolisms. Simbolisms. Es tikai nedaudz piekariģēšu, tad to piersāk spīdēt. Labi. Pagriez galvu lūdzu. Mums ir dzērbenis. Aiz kalniņa melni meži, tur sarkanas ogas auga. Tur sarkanas ogas auga, tur aug mana līgaviņa. Tu gan esi folklorists. Gatavi? Domant, viss čiki? Jā. Danu? Jā. Jā, es domāju, dabai, mums ir tā kā jau fiksāti. Labi. Jā, labi. Un kaut kā tā vienkārši. Ietru viņu rokā. Varēju tā.
Tur tālāk turās un otru roku uzliekas vienkārši sev uz kājas, vienkārši kopā ar varām šitā. Nē? Cirvi, nē, baigi cirvi. Paga? Cirvi dod čūru. Jā, es kūtu izdomā. Es cirvi nevaru, es iecirtīšu viņu kaut kur te. Tik tā viss kā tīrvi. Šitim te. Es pats. Jau aizgāju pie tēviem. Manis mīl.